Lai nodrošinātu pamatizglītības iegūvi pēc iespējas tuvāk dzīvesvietai, daudzviet novados, neraugoties uz samazināto valsts finansējumu, pašvaldības par saviem budžeta līdzekļiem uztur skaitliski mazās skolas. No 19 vispār izglītojošām mācību iestādēm Madonas novadā, 4 skolēnu skaits svārstās ap 40 bērniem. Trešais gads, kad pašvaldība izglītības programmas nodrošināšanai, īstenošanai tātad ieguldi savus līdzekļus, un šo 3 gadu laikā šis trešais gads ir tad finansiāli ietilpīgākais, ko mēs atvēlam no sava budžeta. Meitrienas pamatskola savulaik būvēta 160 skolēniem, bet šajā mācību gadā bērnu skaits ir apaļi 40. Lai apsaimniekotu un piepildītu lielo ēku, Meitrienā atvērtas arī pirmsskolas grupiņas, un skolas direktore ar gandarījumu norāda, ka šogad te darbojas jau 2 grupas, kas ļauj izglītības iestādēji strādāt jau ar 70 bērnu pulciņu. Turklāt jau tuvākajā nākotnē iecerēts atvērt arī pēcpusdienu darbību klases. Skolas galas pārnā tiks izveidota biblioteka ar atpūtas telpu, kur bērni varēs darboties pēcpusdienā. Meitrienieši nepiekrīt apgalvojumam, ka lauku skolās līmenis ir zemāks nekā pilsētās. Ar pašvaldības piešķirto finansējumu skolā ir izremontēti dabas zinību kabineti, projekta ietvaros iegūta jauna datorklase, no skolas iekšējām rezervēm un pagasta pārvaldes budžeta veikta ēkas labiekārtošana. Ja bērns kaut ko grib, tad viņš var visu izdarīt un sasniegt, tāpēc kā mums jau tiek gan labi zīmētāji, kas aizgājuši arī tālāk, ja? Beidzot šo skolu, gan labi sportisti, kā piemēram Edgars Točs, mums jau ir augsto līmeni volejbolā. Tā kā es domāju, ja kurš grib, tas cenšas un var izdarīt arī te mācotās mazā skoliņā, mazā klasītē, pat apvienotā klasē. Mums ir gan zīmēšana, gan sportošana, gan dziedāšana, gan dejošana. Es domāju, nekādu problēmu nav. Kā viena no mazo skolu priekšrocībām Meitrienā min tieši nelielo skolēnu skaitu klasēs, kas ļauj rast ciešāku kontaktu gan ar skolotāju, gan ar biedriem. Ja te ir 8-10 bērni, tad viņiem ir vairāk kontakts ar skolotāju, viņi vairāk var jautāt drošāk. Nu, lielā skolā, nu, tur vai katrs var pieiet pie skolotāja, nezinu, ja 40 bērni klasē. Man liekas, ka te ir nu, ļoti vienkārši un daudz labāk. Jo lielākā skolā bērnu ir vairāk, un es, nu, man būtu ļoti neērti. Šeit ir foršāk, jo te nu, skolotāji pieiet pie katra, ja tu nezini, ko kā izpildīt vai ko darīt. Gan pašvaldībā, gan skolā atzīst, ka arī pašām skolām jādomā, kā piesaistīt pagasta bērnus savai skolai, kā ieinteresēt palikt savā pagastā. Zinu pat situācijas, kad skolas direktors un pārvaldnieks brauc pie savām ģimenēm tātad pagasta teritorijā un aicina un uzrunā. Lielākā bagātība un vērtība mums ir pirmsskola, kur mēs arī visvairāk cenšamies piesaistīt mazus bērniņus jau no pusotra gada vecuma līdz pat 6 gadu vecumam, jo mana pārliecība ir tāda, ja ir pirmsskola un ja pirmsskola ir bagāta ar bērniem, tad arī būs skola. Madonas novadā izglītībai atvēlēti 47%, jeb teju 9 miljonu eiro no pašvaldības budžeta. Novada izglītības nodaļas vadītāji uzsver, ka tieši izglītības sistēmas uzturēšanā izpaužas lielo novadu priekšrocības. Summējot gan valsts iedalīto finansējumu, gan pašvaldības budžetu, iespējams vairāk finansējuma novirzīt mazo skoliņu uzturēšanai. Tiesa, tas līdz šim noticis arī uz novada 3 lielo vidusskolu finansējuma rēķina. Mēs esam varējuši to kādu laiku darīt no lielo skolu finansējuma, līdz ar to tātad saprātīgi pārdalot attiecīgi uz mazajām skolām, bet totajā brīdī, ja runājam mūsu novadā, tad šobrīd tāda ir viena skola, kā varētu apzīmēt tāds varbūt kā donors zināmā mērā mazajām, līdz ar to arī no šīm lielajām skolām šīs iespējas ir sarukušas. Ir zināms, ka bez skolas nav arī pagasta sabiedriskās dzīves, tāpēc vēl jo svarīgāka ir mazo skolu pastāvēšana tieši centra attālākajos pagastos. Meitrienieši cer, ka viņu bērni uz 25 km attālo Madonu dosies tikai vidusskolēnu gaitās.